Sveiciens! Mani sauc Sibila, un es tev aicinu uz Panākumu skolu bezmaksas tiešsaistes semināru 13. oktobrī. Pasākuma sākums ir 3:00, un es tev tajā pastāstīšu par dabai draudzīgu dzīvesveidu. Seminārā būs ļoti noderīga informācija par digitālajām prasmēm un ilgtspēju no iedvesmojošiem lektoriem. Kā arī pasākuma dalībnieki tiks pie certifikāta par dalību. Piesakies panākumskola.lv un tiekamies pavisam drīz!